Čau! Šodien paviesosimies Alūksnē, Un dosimies uz Kupravas pamesto rūpnīcu. kā arī apmeklēsim Jēkabpils pilsētas svētkus. Un vēl pāris vietiņas, tā kā skatās, kā mums iet. Tieši sāk līt, paspējām novākties, dosimies tālāk pa Alūksni, tad uz Jēkabpils pusi caur pāris objektiem vēl. Mēs esam pagri ieradušies, gan noliešanās pa trosi, gan skatu tornis. Abi strādā no 11. Esam par agru. Labi, ka nesāk līt. Bišķi līst, jā. Uzkāpām, pārliecinājāmies, ka trepēm ir viens pakāpiens. Bija. Liksi?
Te var spērt soli. Te arī var. Nav dziļš, nav. Pēdas ieta. Kāds ir gājis? Tie ir milzīgi izgāstu vienkārši. Galvenais pamat kājām atrast. Jā, vietas.
Mēs tikai pēkšņi vienkārši savās krēsliņos iekārtojušies. Tā mēs varēsim darīt vēl pēc 40 gadiem. Ar šo arī noslēgsim šo 2 dienu, kas gandrīz izvērtās 3 dienu piedzīvojums. Jāatcerās. Daudz ko sanāca apskatīt, vēl vairāk sanāca nobraukt. Paldies, ka skatījies, un līdz nākamā piedzīvojumam. Čau! Čau!